Labrīt! Jaudīgā latviešu rokgrupa Dzelzs Vilks šorīt viesojas Latvijas televīzijā. Labrīt! Labrīt! Un šo gadu viņi uzsāk ar jaunu studijas albumu, un turklāt šajā nedēļas nogalē gaidāms arī liels koncerts. Labrīt vēlreiz! Labrīt! Labrīt! Šis studijas albums jums būs 15. Kādas sajūtas, domas, notis varbūt kopumā šajā studijas albumā ieskanas? Tas ir albums 15, bet tā sajūta ir tā, kā tas būtu pirmais mūsu albums, jo tās sajūtas ir tādas pašas, ir uztraukums, kā cilvēki to klausīsies, vai viņi sapratīs, ko mēs esam gribējuši viņiem teikt albumā. Un tas ir par to sajūtu, bet nu jā. Studijas albuma nosaukums jauni, bet kas jums pašiem palīdz saglabāt to jaudu un enerģiju savā mūzikā? Tie ir skatītāji. Tie skatītāji un klausītāji tikšanās koncertos un enerģijas apmaiņa. Un to, ko mēs iegūstam koncertos no skatītājiem, to mēs pēc tam projicējam savā mūzikā. Un to atkal atgriezies kā saita un cilvēku dabu atkal no mums. Jā, dažas dziesmas no šīta jaunā studijas albuma jau ir iekarojušas klausītāju sirdis. Bet kāds ir bijis ceļš līdz mūzikas albuma nākšanai klajā dienas gaismā un šobrīd? Garš ceļš. Cik garš? Septiņi gadi, jā. Un beidzot mēs tos ceļu esam noslēguši. Un līdz to mēs tiekamies ar mūsu klausītājiem 25. Palādījumā. Un mēs aicinām, protams, visus. Pa dienu iet uz Ukrainas atbalsta pasākumu, ko organizē Ralfs Ēlans. Un pēc tam visiem nāk pie mums uz Dzelzs koncertu palādījumā. Jā, 2021. Gadā jūsu grupa būtu svinējusi 30 gadu jubileju, bet ņemot vērā tā brīža apstākļus un ierobežojumus, nu, laikam tāda skaļa svinēšana nesanāca. Vai šis te gaidāmais liels koncerts būs tā kā tāda, nu, branga jubilejas ballīte? Noteikti to arī tā var uztvert, jo tiešām mēs nenosvinējām tā kārtīgi savu 30 gadu jubilēju, un tad mēs apvienojam šo vienā. Ir koncerts gan tas, gan arī galvenais, protams, ir jaunais albums, ko mēs pilnīgi arī spēlēsim koncertā, bet noteikti dzirdēsiet arī visas gaidītās mīļās dziesmas no iepriekšējiem gadiem. Būs gan šis tas no tādas pagātnes, gan skats tagadnē un varbūt arī ieskats nākotnē? Ieskats nākotnē noteikti mēs solam pilnīgi tādu ieskatu nākotnē, bet tas, kas notiks tuvokos 2 gadus, noteikti. To jūs dzirdēsiet koncertā. Jā, un šobrīd televizora ekrānos varam vērot arī videoklipu dziesmai. Kā jūs paši esat rakstījuši, ka ar īsāko nosaukumu grupas vēsturē ir nedaudz par šo te dziesmu, kuru arī šorīt mēs dzirdēsim, kā tāpat tā un arī par pašu videoklipa veidošanu. Mums ir tāda maza pieredze grupā ar dziesmām, kas ir tādā gaišā mažora skanējumā, un šī ir viena no tām dziesmu ar tādu. Šis laiks nav pārāk, nu, tāds priecīgs, jo daudz ir tāda lieta kā karš Ukrainā, Covid, viss ir bijis tāds. Un mēs gribam kādu dziesmu, kas ir gaiša, kas stāsta par mūsu dzīvi, kā mēs dzīvojam, kā mēs esam šajā laikā. Nu, jā, tāda dziesma priekam un dzīvei. Un šorīt to mēs dzirdēsim. Ir tas rīsi, bet tas ir ļoti precīzi, jo ir, mēs esam, un mēs nākam, un mēs būsim. Ir. Labi, tad lai tagad skan dziesma. Agras rudens ir, sērs un ogas ir, bērniem atkal skola, iestas un agrie rīti ir, brokastis miegā ir, zeķē caurums ir. Sādēga pankūka ievārījumam, beidzies ir termiņš, lai vai kur es redzētu tevi sirds. Stiprāk sit, nejau taisni sejā, krūtīs sit. Lai vai kur es redzētu tevi sirds. Stiprāk sit, nejau taisni sejā, krūtīs.
pareizai ir savādi sapņi ir mašīnai skate benzīns un ziemas riepas lai vai kur es redzētu tevi sirds stiprāk sit nejautaisni sejā krūtīs sit Lai vai kur es redzētu tevi sirds stiprāk sit nejautaisni sejā krūtīs sit Uz parka soliņa īsas sarunas laimes atslēgas nav mūsu kabatās meklējam vēlreiz ar pirkstu galiem pie pasaules griestiem un sadzīves krāmiem ir agars rudens ir sēnes logas ir bērniem atkal skola Iesnas un agrie rīti, lai vai kur es redzētu tevi sirds. Stiprāk sit, nejautaisni sejā, grūtīs sit. Lai vai kur es redzētu tevi sirds. Stiprāk sit, nejautaisni sejā, grūtīs sit, ir. Paldies par šī rīta kompozīciju Dzels Vilks, un jau šajā nedēļas nogalē gaidāms arī liela koncerts. Lai, protams, jaudīgs koncerts, un arī, nu, gaidāmā vasara.